no Kongo Delta bija tāds, man liekas, sakal, pirmais lielais iespaids un pirmā lielā saskara ar vietējiem dzīvniekiem. Botsvānā vispār ir ļoti liela ziloņu populācija, jo zilons Botsvānā līdz šim brīdim pēdējos 30-40 gadus bija aizsargāt dzīvnieks, bet aizskrienot nedaudz notikumiem uz priekšu, viņa populācija ir kļuvusi tik liela, ka jau šobrīd šīs aizsargājumā dzīvnieka status ir mīkstināts. Es negribu teikt galīgi atcelts, bet viņš ir mīkstināts, jo zilons vietējiem nodara arī diezgan lielu postu. Aptuveni 120 metri. Nemaz nebaidās. Viņš garāk ir par mums, Jāņ. Tad, kad to begimotu es redzēju savā tādā, nu, tādu, kā viņš nu, ir, un es biju šokēts pa viņa apmēriem, pa lielumu, pa svaru un pa to, ka viņš tik operatīvs. Un viški jau viņa ar dronu arī pakaitināja. Un tāds dzīvnieks ļoti nopietnis, un Okavango deltā viņš ir visbīstamākais dzīvnieks, nu, protams, izņemot odu. Interesanti, ka tu skaties televīzijā kaut ko līdzīgu un īstenībā tu pats vienās botēs un šortos staigā par šeit. Zambijā mums pirmais lielais objekts bija Viktorijas ūdens kritums un Livingstones pilsēta, kas turpatās pievārtē atrodas un tur mēs uzturējāmies divas dienas un Viktorijas ūdens kritumu arī ļoti labi iepazinām un mums paveicās, ka mēs bijām tieši slapjās sezonas beigās, jo tas ūdens kritums bija tādā pilnā savā krāšņumā. Jo, kad ir sausā sezona, tad tas ūdens kritums arī apsīkst un viņš ir no Zambijas puses praktiski viņš nav redzams, tur ir tikai klīns. Nē, tie ir 40 zimbi. Un man bija 40, tad es nebraucu ātrā. What's the problem? The problem is you have exceeded the speed limits. I drive 40 km per hour. Yeah, but there... I'm see... There is a camera there, so you can go and check. Even the 40, I drive maximum. I'm writing in camera. My brother, hello, how are you? Hello. There's nothing to argue. There's I drive 40. Sorry, brother. I don't want to talk too much. There's a video there. You can go I there. I go video. Look video. I write now. Go there and they will show you. Sorry. 40 I drive. Show me. Show me. Come on, see, sir. He will show you. Viņš man rāda, ar kuram ir tas ātrums? Nu, netiši, tu nevar saprast. Es braucu 40. I disagree, anything I disagree. I you drive 40. But have you seen the video there? Who? We driving two bikes.